Aprīļa izskaņā Daugavpils Marka Rotko mākslas centrs nosvinēja savu 10 gadu jubileju. Rotko centrs ir viens no šī gadsimta ambiciozākajiem kultūras projektiem visā Austrumeiropā. Daudzfunkcionāls laikmetīgās mākslas, kultūras un izglītības centrs, kas aicina iepazīt Daugavpilī dzimušā pasaules slavenā amerikāņu mākslinieka ekspresionista Marka Rotko darbus. Daugavpils Marka Rotko mākslas centra veiksmes stāsts nav iedomājams bez Faridas Zeletilo, jo pateicoties viņas entuziasmam un neatlaidībai, Marks Rotko simboliski ir atgriezies dzimtajā pilsētā. Šis stāsts sākās 1998. Gadā, kad es sāku strādāt mūsu notpētniecības muzejā. Mani kolēģi, kuri jau bija informēti, man ar ironiju jautāja, vai es zinu šo faktu, ka Daugavpilī dzimis izcilais amerikāņu mākslinieks. Es sapratu, ka Marka Rotko vārdu vispār līdz šim nebiju dzirdējusi. Tomēr Farida bija apņēmības pilna uzzināt vairāk par slaveno mākslinieku, bet informāciju par viņu tolaik atrast neizdevās. Līdz kādu dienu viņa tepat Rīgas ielā nejauši iepazinās ar kādu sievieti no Holandes. Šīs tikšanās rezultātā Faridai izdevās noskaidrot, ka Nacionālajā arhīvā Hāgā varētu būt ziņas par mākslinieku, viņa izstādēm un katalogiem, un Farida devās turp, lai 7 nedēļu garumā strādātu ar materiāliem par Marku Rotko. Vēlāk viņai izdevās atrast arī mākslinieka bērnus, Keitu un Kristoferu, kā arī pārliecināt viņus un vietējos. Jo pašvaldību, ka Markam Rotko jāatgriežas Daugavpilī. Pēc Marka Rotko 100 gadu jubilejas svinībām Farida secināja, ka labākais piemineklis māksliniekam būtu mākslas centrs ar izstādēm, simpozijiem un citām aktivitātēm saistībā ar Rotko mantojuma popularizēšanu un mākslinieciskās jaunrades veicināšanu. Marka Rotko bērniem šī ideja ļoti patika un arī pilsēta tai noticēja, pateicoties tam, ka mums ir mākslinieks ar savu vārdu un atradās vieta, kas atbilda mūsu iecerē. Sākumā, kad es Keitai parādīju artilērijas arsenāla ēku, tā bija nolaistā stāvoklī. Mēs stāvējām uz cietokšņa vaļņa, viņa mani skumīgi apskāva un teica, ka viņai grūti noticēt, ka pilsētā izdosies atrast tik lielus resursus, lai atjaunotu šo ēku, un diez vai mēs līdz tam nodzīvosim. Liktenis bija daudz labvēlīgāks, un ideja par Daugavpils Marka Rotko mākslas centru īstenojās 10 gadus vēlāk. Mākslas centra izveide pavēra vēl nebijušas iespējas sadarbībā ar Rotko ģimeni Latvijā skatīt miljoniem vērtus mākslinieka oriģināla darbus. Jāpiebilst, ka Keita Rotko prizela mākslas centra 10 gadas jubilejas svinībās bez jaunās Rotko darbu ekspozīcijas bija sarūpējusi centram īpašu dāvanu – 2 Marka Rotko oriģināla darbus. Es biju domājusi par šādu mākslas centra nepieciešamību un cerēju, ka tas varētu nest pilsētā labumu, atvest jaunus cilvēkus no dažādiem reģioniem. Es esmu optimiste, tāpēc ticēju, ka kaut kādā veidā tomēr tas izdosies. Un Faridas Zeletilo enerģija un apņēmība man tiešām palīdzēja noticēt. Bet, kad mēs pirmo reizi apmeklējām šo ēku, es nebiju pārliecināta, ka izdosies piesaistīt finansējumu pilnībā visas ēkas restaurācijai. Šī projekta mērogs bija ārpus manas iztēles robežām. Es biju patiesi pārsteigta, kad Farida paziņoja, ka finansējums ir atrasts. Tas ir brīnišķīgi, ka manam tēvam savā veidā ir izdevies atgriezties dzimtenē. Es ceru, ka centrs pilsētai ir ieguvums un es priecājos par iespēju darīt labu sava tēva dzimtajai pilsētai. Rotko centra izveida ļāvusi ne tikai atgriezt dzimtajā pilsētā pasaules slaveno Marku Rotko, bet ļāvas sākt savu atdzimšanas ceļu arī Daugavpils cietoksnim kopumā. Daugavpils spēks ir daudzveidībā, Daugavpils spēks ir dažādībā un Marko Rotko un viņa darbvede ir viens no nozīmīgākajiem piemēriem un balstiem, kurš ir palīdzējis attīstīt gan Daugavpils cietoksni, gan Daugavpils pilsētu. Pilsētai, reģionam un arī visai Latvijai tas ir vienreizējs centrs, vienreizējs dimants, kuru vienkārši visu šo laiku mums ir jāattīsta un jāiet uz priekšu. 10 gadu laikā Rotko centrs ir kļuvis par lielāko turistu magnētu un šovasar gatavojas sagaidīt savu miljono apmeklētāju. Savā pastāvēšanas laikā mākslas centrs īstenojas apmēram 500 mākslas izstāžu projektus, 50 mākslas simpozijus, virkni nozīmīgu konferenču semināru un izglītojošu pasākumu, kā arī izgājis ārpus Daugavpils cietokšņa robežām, veidojot augstvērtīgus izstāžu projektus Daugavpilī, citviet Latvijā un ārvalstīs. Veiksmes atslēga Rotko centram ir cilvēks, un šis cilvēks ir gan darbinieks, kas Rotko centrā šeit strādā, vai nu tikai pāris dienas, vai no pirmās dienas sākot darba attiecības 10 gadus atpakaļ. Tā ir kolektīvā sastrāde, uzticēšanās viens otram un viens otra papildināšanas aspekts, kas nodrošina starptautiska mēroga kvalitātes projektu pieejamību mūsu pilsētā.
Pateicoties Rotko centra iniciatīvai, restaurēts Daugavpils cietokšņa pulvera pagrabs, kurā pirms gada iekārtota jauna mākslas telpa Mārtinsona māja, kas ir veltījums Daugavpilī dzimušajam starptautiski pazīstamākajam latviešu keramikam Pēterim Mārtinsonam. Arī Daugavpils cietokšņa 7. Bastiona kazamātos to Rotko centra keramikas atvērto fondu un izstāžu telpas. Tāds tuvāks mērķis, protams, ir arī sasniegt muzeja akreditāciju, gan lai aizsargātu valsts mērogā mums esošo pilsētai piederošo mākslas darbu kolekciju, kas ir vairāk nekā 3000 eksemplāru. Un tāpat tas ir būtisks aspekts tam dēļ, lai brīdī, kad valsts pieņems likumu par valsts garantiju, lai tas attiektos arī uz mums, kā akreditētu muzeju, turpmāk netērējot to pašu valsts naudu par mākslas darbu apdrošināšanu, kas būtu būtisks atvieglojums, lai šos līdzekļus varētu lietot saturam, citiem mērķiem, realizējot brīnišķīgus citus izstāžu projektus. Sižetu sagatavoja Daugavpils pašvaldības centrālās pārvaldes komunikācijas nodaļa.